Ej jau visam ir saplīst diss, skatīsimies, kā reaģēs to automašīnas vadītājs aiziet malcam. Sveiki. Jums tur aizmugurē disks saplīst. Kāds disks saplīst? Jo disks mašīnā, tur aizmugurē ir. Tas jau nav man, es nezinu, kam tas ir. Nezinu, kas pa filmu bija iekšā. Filma? Nolēdz porno. Kas te? Porno. Porno, jā, bet nav jūsējies, jā? Nē, šitam jau nav vēl diska. Domā, labs bija iekšā disks. Kāds ir nodriftojis pa virsu. Rīnsen, kas par porno tur varētu būt iekšā vispār? Nu, tie ir tā. Domā, ka nevar atjaunot nekādīgi, jā? Ir jau dažādi veidi porno, tu jau arī nevar zināt, kāds tur baigi bija. Kādu vietu iesaka vispār porno? Porno? Jā. Nu, nezinu, kaut kāds neģeri gan jau. Neģeri porno? Nu. Labākais, jā, ir. Nu, es mums tur ko skatīties. Ir ko, jā? Es vienkārši neesmu skatījies, es nezinu. Es tagad TikTok skatos. Mums, ka būtu flešā, tad jau būtu interesantāk. Jā, tev flešu, kur ielikt iekšā, jā? Jā. Tam mums, ka kaut ko var redzēt tur, bet es nezinu, vai tur var redzēt. Labi, ņem, tas tavējais disks būs. Nav manējais. Jā? Labi, tev veicās, jā, davai, veik.